Es domāju, ka šeit ir vērts paskatīties nu, tādā visplašākajā veidā uz šo. Ja zaļo zemnieku balsis būtu nodotas par labu Pilēnam, Uldim Pilēnam, tad šobrīd mums būtu šāds ievēlētais prezidents. Un noteikti tas risinājums Latvijas valstī nebūtu optimāls ne tuvu. Pilēna kungam ir nesaprotama komunistiskā pagātne. Atklājās ļoti daudz nepatīkamu faktu, kurus viņš nevarēja paskaidrot. Viņam ir arī nesaprotama politiskā runa. Un tā kā šobrīd es strādāju daudz starptautiski, es redzu, kā izskatās mūsu reģiona amatpersonas starptautiski. Un es ne tikai aizdomājos, bet es zinu, ka Pīlēna kungs izskatītos ļoti, ļoti nelabi. Un tas ir ļoti būtiski šobrīd.